Valsts ir sarežģīts mehānisms, un tā vienkārši viss nepateiksi, kur tā sākas un kur beidzas, kas tev tajā patīk un kas nepatīk. Taču jāatceras, ka pašai sava valsts šobrīd ir vien nepilniem 200 no vairākiem tūkstošiem tautu. Šo veiksminieku vidū ir arī latvieši, kuri 20. Gadsimta sākumā pamanījās izmantot labvēlīgus apstākļus un izrauties no toreizējās Krievijas impērijas ciešajiem un maigi izsakoties nevisai tīkamajiem apskāvieniem. Kopš 1918. Gada 18. Novembra Latvijas tauta ir šīs zemes suverēns, un par spīti kariem, diktatūrām un okupācijām savu gribu ir paudusi pietiekami skaļi un pārliecinoši, lai šobrīd tās balsi respektētu gan Eiropas, gan pasaules mērogā. Ja mēs runājam par Latvijas nacionālajiem simboliem, mēs tos varam uzskaitīt veselu virkni. Mēs varam sākt ar savām dzimtajām mājām, turpināt ar lielvārdus jostu, iespējams latu, iespējams arī Veidenbaumu, kas ir attēlots uz latu, un, protams, runāt par Mildu, Mildas trīs zvaigznēm un tā tālāk tā joprojām. Taču, ja mēs runājam par konstitucionāliem principiem, tiem, kas ir nostiprināti Latvijas Republikas satversmē, tad mums jārunā būtībā par četriem. Viņi veido nevis noslēgtu, bet četri stūri. Pirmais būtu Latvijas valsts valoda, latviešu valoda, otrais simbols ir karoks, ģerbonis un himna. Patiesībā tie ir tik nozīmīgi elementi, ka nav tikai simboli vai valsts vizītkārte. Tie ir valsts neatņemama sastāvdaļa. Tie ir valsts satvers un vainags. Valsts simboliem mūsdienās ir ļoti liela nozīme, tā nav samazinājusies. Tātad valsts simboli ir nepieciešami valstu attiecībās, savstarpēji atpazīšanai. Kā cēlies askētiskais, savā vienkāršumā lepnais Latvijas sarkanbaltsarkanais karogs? Diez vai mēs jebkādu uzzināsim visu patiesību, un diez vai tas šobrīd ir tik svarīgi. Interesanti, ka dažādos laikos tajā ir bijušas dažādi sarkanās krāsas toņi, mainījušās sarkanās un baltās krāsas attiecības, taču sarkanbaltsarkans tas ir bijis vienmēr. Varbūt sarkanbaltsarkano karogu savām acīm ir skatījuši jau Zemgaļu vadonis Nameis vai Jersikas konungs Visvaldis. Viss var būt. Daudziem ļoti gribētos karoga pamatā likt skaisto leģendu par kritušo Letgaļu kareivi, kurš ietīts baltā linu palagā. Asinis iekrāsojušas šo palagu sarkanu, atstājot vidū baltu joslu, un šis palags, karogs, vēlāk ticis izmantots karavīru uzmundrinājumam kaujās. Kāpēc gan ne? Mūsu zemes vēsture ir pārpilna varonīgu vīru, un pilnīgi iespējams arī šāds gadījums. Vai varbūt taisnība tiem, kas karoga sakarā piemin atskaņu hroniku, kur minēts Cēsu jeb Autines karogs, ar kuru Zemgaļi devušies uzbrukumā Rīgai 1280. Gadā? Jebkurā gadījumā mūsu sarkanbaltsarkanais uzskatāms par vienu no pasaulē senākajiem mūsdienās izmantotajiem valsts karogiem. Viens no latviešu literatūras pamatlicējiem, Jēkabs Lautenbachs Jūsmiņš, sarkanbaltsarkano karogu uzskatīja par neatņemamu latviskās dzīvesziņas sastāvdaļu. Pavisam skaidrs ir viens. Sarkanbaltsarkanā karoga parādīšanās nav nejauša Tērbatas universitātē 19. Gadsimta vidū. Un nejauša nav arī tā plīvošana pirmajos vispārējos latviešu dziesmu svētkos 1873. Gadā, kad sarkanbaltsarkanais karogs pirmo reizi parādījās līdzīgs tā mūsdienu veidolam. Viegli izrēķināt, ka tas notika 45 gadus pirms Latvijas valsts proklamēšanas. Jebkuram simbolam ir nepieciešams tas, ka tas tiek izjusts un saprasts kā savējais. Mēs varam redzēt, ka bieži vien šie karogi varbūt nav dažādās valstīs nav visveiksmīgākie vai ļoti krāšņi izstrādāti. Līdzīgi mēs varam redzēt arī himnas, ka tās bieži vien nav tās veiksmīgākās melodijas. Bet tā simbola jēga ir tajā, ka aiz tās lēpjas šīs sajūtas, šī attiecīgās tautas vēsturiskā pieredze.
drošības valde pieņēma lēmumu, kā paraugu karoga izgatavošanai visiem ieteikt cīruļa un tones zīmētos metus, kuriem gan ir mūsdienu krāsu proporcijas, taču vēl nebija karmīna sarkanais un pat tumšs sarkanais tonis. Tāds karogs ar vienotām proporcijām, bet dažādiem sarkanās krāsas toņiem, Krievijas pilsoņu kara laikā tika izmantots Latvijas neatkarības idejas popularizēšanai visā Krievijas impērijas, jeb to laiku jau padomju Krievijas teritorijā. 1918. Gada 18. Novembrī otrā Rīgas pilsētas teātra, tagad Latvijas Nacionālā teātra, ēkas noformējumā sarkanbaltsarkanais karogs bija ieguvis mūsdienām tuvu krāsu un kļuvis par valsts simbolu. Tomēr krāsu standarts vēl nebija ieviests. Un kas ir pats interesantākais, tajā brīdī, kad ir jāproklamē Latvijas valsts, nav šaubu, kāds būs šīs valsts karogs. Man šķiet, memoāros ir aprakstīts ļoti veiksmīgi, ka tad, kad šim režisoram pasūta noformēt Nacionālā teātra skatuvi priekš proklamēšanas akta, viņam nav šaubu, ka jāizmanto sarkans, balts, sarkans šīs krāsas. Arī 1921. Gada 15. Jūnijā satversmes sapulcē pieņemtajā likumā par Latvijas Republikas karogu un ģerboni gan bija noteiktas krāsu proporcijas, bet nebija norādīti krāsu toņi, kā arī karoga izmēri. Tas netika izdarīts arī 1922. Gadā pieņemtajā satversmē. Pirmoreiz karoga krāsa raksturota 1923. Gada 16. Janvārī pieņemtajā likumā par Latvijas valsts, tirdzniecības, amatu personu un atsevišķu iestāžu un karakuģu karogiem. Pēc Latvijas okupācijas 1940. Gadā par sarkanbaltsarkanā karoga izmantošanu vai glabāšanu draudēja krimināla atbildība. PSRS laikā par sarkanbaltsarkanā karoga izmantošanu un tikai glabāšanu vien cilvēki tika sodīti. Parasti atbilstoši Latvijas PSR krimināla kodeksa 65. Pantam pretpadomju aģitācija un propaganda. Ir ļoti daudz cilvēku, kas glabā visus okupācijas gadus šo Latvijas karogu, lai varētu viņu atkal pacelt. Un padomju okupācijas laikā ļoti daudz cilvēku riskēja ar savu dzīvību, lai paceltu dažādās pilsētās Latvijas karogu, atgādinot par to, ka ir iespējams sagraut šo padomju savienību un iespējams atjaunot valsts neatkarību. Karogs atklātībā no jauna parādījās trešās atmodas sākumā. 80. Gadu otrajā pusē sarkanbaltsarkanais karogs tika plaši lietots kā atjaunojamās valsts simbols. Pirmā bija cilvēktiesība aizstāvi grupa Helsinki 86, kas līdzīgi sirdsapziņas cietumniekam Gunāram Astram atļāvās ignorēt kriminālu kodeksu. Gunārs Astra 1988. Gada 6. Aprīlī aizgāja mūžībā, bet sarkanbaltsarkanais karogs plīvoja arvien drošāk. Sākumā helsinkieši kā Latvijas karogu sakārtoja ziedus pie brīvības pieminekļa, pēc tam arvien biežāk nesa saulītē arī pašu karogu. Pavisam drīz sekojot helsinkiešu paraugam, ļaudis vairs nebaidījās pacelt sarkanbaltsarkano karogu gan pie brīvības pieminekļa, gan Daugavmalā un Meža parkā, gan Baltijas ceļa laikā. Valsts karoga status tika atjaunots 1990. Gada 27. Februārī. Tātad īsi pirms valsts neatkarības atjaunošanas. Sarkanbaltsarkanais karogs nostiprināts satversmes 4. Pantā. Latvijas karogs ir sarkans ar baltu svītru. Satversmes 4. Pants pārgrozāms vienīgi sarīkojot tautas nobalsošanu. Dievs svētī Latviju. Vārdi, ar kuriem tagad beidzas satversmes preambula. Baumaņu Kārlis to īpašu dziesmasvētkiem radīja kā latviešu himnu, kas rakstīta vīru korim. Pirmo reizi tā izpildīta pirmo vispārējo latviešu dziesmasvētku svinīgajā atklāšanas aktā 1873. Gada 26. Jūnijā Rīgas Latviešu biedrības zālē.
Tomēr svētku kopkori dziesmu nedziedāja, jo to aizliedza Krievijas cenzūra. Pamatoti saskatot vārda Latvija publiskā lietošanā iedīgli prasībai pēc latviešu valsts. Krievijas impērijā neviens nedrīkstēja dziedāt Dievs svētī Latviju. Tomēr arī dziedot Dievs svētī Baltiju, liela daļa domāja Dievs svētī Latviju. Tā tas visticamāk tolaik bija. Latviešu tautas himna pirmo reizi tiek iespiesta tūlīt pēc pirmajiem latviešu dziedāšanas svētkiem 1874. Gadā iznākušajā Kārļa Baumaņa dziesmu krājumā Austra. Bet turpmāko krājumu līgo, kurā arī atradās šī himna, Krievu valdība konfiscēja. Dziesmu svētku kopkorī dziesma pirmo reizi tika dziedāta tikai 1895. Gadā, ceturtajos dziesmu svētkos Jelgavā, kad dziesmas tekstā, bet ne nosaukumā, vārdu Latviju nomainīja ar Baltiju. 1905. Gada revolūcijas laikā himnā atkal atgriežas vārds Latvija. Drīz pēc tam Dievs svētī Latviju kļūst par visas latviešu tautas lūkšanu un pamazām nostiprinājās kā pagaidām neesošās latviešu valsts nacionālā himna. Tā himna patiešām ir kaut kas tāds, kas ceļ mūsu tautu uz augšu. Un arī tas ir ļoti interesants motīvs, ka meitas zied un dēli dzied. Atkal redzams, ka dziesma, dziesmu svētki un himna, ka tā apvieno mūsu tautu, ka tā uzmodina to labāko, kas ir cilvēka dvēseles, kas ir tautas dvēseles dziļumos, ka tā ir gan tautas vienotības veidotāja, gan arī vienotības izpausme. Dievs svētī Latviju! Par Latvijas Republikas himnu tika apstiprināta 1920. Gada 7. Jūnijā Latvijas Satversmes sapulces sēdē. 20 gadu garumā Latvijas tauta skaļi un lepni dziedāja savu himnu. Tomēr pēc Latvijas okupācijas 1940. Gadā padomju vara tautas lūkšanu aizliedza. Tās vietā mēģinot iedēstīt ideoloģiski pareizāku Latvijas PSR himnu. Trešās atmodas laikā izrādījās, ka savu himnisko lūkšanu cilvēki nav aizmirsuši. Tā atkal sāka lepni skanēt, un 1990. Gada 15. Februārī Latvijas PSR augstākā padome lūkšanai Dievs svētī Latviju atjaunoja Latvijas himnas statusu. Šobrīd izskan arī tādas balsis, tā himna novecojusi, mums vajag kaut ko svaigāku, varbūt kas vairāk sit pa emocijām. Bet uz to es gribu atbildēt, mums vajadzīgs tas, kas aizskar mūsu gara dzīles, kas mūsu gara dziļumus un kas modina to labāko, kas mūsu tautā ir. Un es redzu šeit mūsu himnas ārkārtīgi lielo lomu šajos procesos, kas notiek šodien mūsu valstī, mūsu tautā. Lai gan himna nostiprināta ar pārastu likumu, tomēr, ja kāds gribētu grozīt himnu, būtu nepieciešams grozīt arī Satversmes ievadu. Bet tas nozīmē, ka to varētu izdarīt tikai ar 2/3 Saeimas deputātu vairākumu. Līdzās Latvijas Republikas Satversmes 4. Pantā norādītajam karogam par Latvijas valsts simbolu uzskatām arī valsts himna un ģerbonis. Pašu pirmo Latvijas ģerboni jeb emblēmu tautas padome apstiprināja 1918. Gada 6. Decembrī. Tas nepavisam nav līdzīgs mūsdienu ģerbonim. Pirmā ģerboņa autori bija mākslinieki Burkards Dzenis un Ansis Cīrulis. Latvijas valsts ģerbonis ir jaunākais no valsts simboliem. Pašreizajā veidolā tas ir apstiprināts Satversmes sapulcē 1921. Gada 15. Jūnijā. Ģerboņa autors ir grafiķis Vilhelms Krūmiņš, bet galīgajā variantā korekcijas izdarījis Rihards Zariņš. Taču ģerboņa elementi nav nejauši. Emblēmā, ko nosacīti var uzskatīt par pirmo Latvijas valsts ģerboni, bija attēlota lecoša saule. Pastāvēja uzskats, ka tās 19 stāri simbolizē atzimušo Latviju ar tās 19 apriņķiem. Vecākos zīmējumos saulē ir 17 stāri, jo tad bija tikai 17 apriņķu. Saulīte tika izmantota arī Pirmā pasaules kara laika latviešu strelnieku simbolikā.
Sarkanā lauva sudraba laukā ņemta no agrākās Kurzemes hercogistes ģerboņa un simbolizē Kurzem un Zemgali. Savukārt sudraba grifs ar zobenu ķetnā ir agrākās Pārdaugavas hercogistes ģerbonis un tagad simbolizē Vidzemi un Latgali. Trīs zelta zvaigznes virs ģerboņa vairoga simbolizē trīs Latvijas zemes, Kurzemi kopā ar Zemgali un tās abas vēsturiski veidoja Kurzemes hercogisti un arī Vidzemi un Latgali. Ģerboņa greznojumam izlietoti ozola zari, sens latviešu vīrišķības un izturības simbols. Lielo Latvijas ģerboņu ir tiesīgs lietot Latvijas konstitucionālās institūcijas, kā valsts prezidents, Saima, ministru kabinets, Satversmes tiesa, arī augstākā tiesa un arī ģenerāla prokuratūra. Lielo ģerboņu lieto arī uz nozīmīgākiem tiesību aktiem, kā piemēram tiesu nolēmumiem. Tāpat lielo ģerboņu ik viens var atrast savā personu apliecinošā dokumentā. Ģerbonis, būdams jaunākais, ir arī vismazāk aizsargātais Latvijas simbols. Tas ir nostiprināts kopš 1999. Gada 1. Janvāra spēkā esošā likumā par Latvijas valsts ģerboni. Un, lai to grozītu, būtu nepieciešams Saeimas deputātu vienkāršs vairākums. Tas ir 50 plus 1 balss. Latviešu valoda ir viena no vecākajām pasaules valodām, tomēr tās rakstiskais variants ir samērā jauns. Par pirmo rakstu pieminekli latviešu valodā tiek uzskatīts 1585. Gadā Viļņā jezuītu izdotais katoļu kaķisms. Tomēr izšķiroša nozīme latviešu rakstu valodas veidošanā bija nevis kaķismam, bet gan alūksnes mācītāja Ernsta Glika bībeles tulkojumam, kam šķiet bija tikpat liela nozīme latviešu rakstu valodas izveidē, kā Lutera bībeles tulkojumam vācu valodā. Lutera bībele lika pamatu vienotai vācu valodai, jeb kā tagad saka, literārai valodai. Savukārt Glika bībele par literāro valodu padarīja augšzemnieku runu, no kuras vēlāk izveidojās latviešu literārā valoda. Valodai ir izšķiroša loma, nācijas un tautas pastāvēšanā. Jo jebkurš cilvēks runā un domā dzimtajā valodā. Bez valodas starpniecības tauta nespētu ne uztvert, ne nodot nākamajām paudzēm nacionālo kultūras mantojumu. Bez latviešu valodas nebūtu ne latviešu tautas, ne arī Latvijas valsts. Jā, latviešu valodas rakstības aizsācēji bija vācbaltieši. Lai gan paši Reizumis runāja ar svešādu akcentu, tomēr centās pierādīt, ka latviešu valoda ir piemērota skaidram rakstam un dziļām domām. Tieši šie vīri radīja atspēriena punktu jaunlatviešiem. Taču valodas attīstība tā īsti varēja sākties tikai pašās 19. Gadsimta beigās. 1876. Gadā Rīgas Latviešu biedrība izveidoja pareizrakstības komisiju, kas beidzot izveidoja vienotus latviešu valodas pareizrakstības principu pamatus, ieviesa virkni jaunvārdu, lai pārvarētu lielākās dialektu atšķirības. 1908. Gadā Rīgas Latviešu biedrībā izveidoja otru latviešu valodas pareizrakstības komisiju, kuru vadīja Kārlis Mīlenbachs. Komisijas darbā piedalījās arī Jānis Enzelīns un citi valodnieki. Šī komisija pieņēma latviešu pareizrakstības noteikumus, sakārtoja vārdu krājumu un šo valodu 1909. Gadā sāka mācīt skolās kā latviešu valodu. 1910. Gadā iznāca pirmā divusējumu latviešu enciklopēdija ar latīņu burtiem. Pirmais dekrets par oficiālu statusa piešķiršanu latviešu valodai tika publicēts 1918. Gada 4. Janvārī, Izkolata pārvaldītajā Latvijas daļā. Pēc Latvijas Republikas proklamēšanas 1918. Gada 18. Novembrī latviešu valoda pirmo reizi kā valsts valoda minēta jau 1918. Gada 6. Decembra tiesu pamatlikumā, kas tātad tika pieņemts tikai 3 nedēļas pēc valsts proklamēšanas. Tas vēlreiz apstiprina tēzi par latviskuma principu, kas bija Latvijas nacionālās valsts dibināšanas pamatā. Blakus latviešu valodai arī vācu un krievu valodas varēja turpināt lietot jebkuru publiskajā sfērā un saskarsmē ar valsts iestādēm. 1922. Gada 24. Maijā tika izdots likums par jauno ortogrāfiju,
un no tā paša gada 23. augusta latviešu valoda kļuva obligāta visās skolās. Sākotnēji bija paredzēts pieņemt arī Satversmes otro daļu, kurā būtu noteiktas cilvēka pamattiesības, līdzīgi tā kā tas ir jau tagad Satversmē. Un šajā otrajā daļā bija 115. pants, kas noteica, latviešu valoda ir valsts valoda. Vienlaikus tur bija paredzēts arī, ka mazākuma tautības var arī lietot savā starpā savu valodu. Taču, diemžēl, Satversmes otro daļu beigās Satversmes sapulce nepieņēma. Nevis tādēļ, ka tā būtu pret pamattiesībām, bet tādēļ, ka atsevišķiem deputātiem nebija pieņemami daži nebūtiski formulējumi, pie tam katram savs. Līdz ar to šo jautājumu atlika un Satversmes otrā daļa, kas būtu noteikusi pamattiesības, netika pieņemta. Un līdz ar to netika pieņemts arī noteikums par to, ka latviešu valoda ir valsts valoda. Taču 32. Gadā Latvijas senāts, tas ir augstākā tiesa, savā spriedumā atzina, ka latviešu valoda ir valsts valoda jau kopš valsts dibināšanas, tātad kopš 18. Gada, 18. Novembra. Un visiem bija skaidrs, ka neraugoties uz to, ka Satversmē tas nebija ierakstīts, latviešu valoda vienmēr ir bijusi Latvijā valsts valoda. 1940. Gadā Latvijas Republikai tiekot okupētai un iekļautai Padomju Savienībā, latviešu valoda zaudēja valsts valodas statusu un sakarā ar straujajām izmaiņām etniskajā sastāvā samazinājās arī tās lietojums sadzīvē. Okupācijas varas iestādes savā iekšējā apritē lietoja pamatā krievu valodu. Latviešu valodai faktiski bija atvēlēts tikai papildu valodas status. Okupācijas laikā, kā publiskajā telpā, tā arī sadzīvē, bija pierasts, ka latvieši, tikko līdzās atradās arī kāds krievs vai cits krieviski runājošs tautietis, tūdaļ pārgāja uz krievu valodu. Šāda brīvām Eiropas nācijām netipiska izturēšanās, diemžēl, daļēji turpinās arī vēl pēc neatkarības atjaunošanas. Trešā atmoda beidzot ļāva nostiprināt latviešu valodas statusu. 1988. Gadā tautas nobalsošanā 354 tūkstoši Latvijas iedzīvotāju nobalsoja par toreizējās Latvijas PSR konstitūcijas labojumu, kurā tika noteikts, ka Latvijas valsts valoda ir latviešu valoda. Lēmums par valsts valodas statusu piešķiršanu latviešu valodai tika pieņemts 1988. Gada 6. Oktobrī. Latviešu valoda kā valsts valodas statusu ieguva 1998. Gadā, 15. Oktobrī, kad Saeima izdarīja grozījumus Latvijas Republikas Satversmē. Un Satversmē tika ierakstīts valsts valoda, Latvijas Republikā ir latviešu valoda. Ar to tad beidzot latviešu valodas kā valsts status tika nostiprināts mūsu pamatlikumā. Savukārt 2004. Gadā, kad Latvija iestājās Eiropas Savienībā, latviešu valoda kļuva arī par vienu no Eiropas Savienības oficiālajām valodām. Līdz ar to latviešu valodā tiek tulkot Eiropas Savienības normatīvie akti, Eiropas Savienības tiesas, spriedumi un citu oficiālie dokumenti. Jebkurš no mums var vērsties Eiropas Savienības institūcijās ar iesniegumiem latviešu valodā un arī saņemt atbildi latviešu valodā. Latviešu valodas status nostiprināts Satversmes 4. Pantā. Valsts valoda Latvijas Republikā ir latviešu valoda. Svarīgi, ka Satversmes 4. Pants pārgrozāms vienīgi sarīkojot tautas nobalsošanu. Tomēr 2012. Gadā latviešu valodas pretinieki vēlreiz mēģināja apdraudēt valodas statusu, sarīkojot absurdu referendumu par Satversmes 4. Panta grozīšanu. Pirmo reizi Latvijas vēsturē referendumā tika sasniegts konstitucionālais vairākums. Balsošanā piedalījās vairāk nekā puse. Par savu valodu. Mums ir vairāk jālas, jārunā, arī medijiem, mediju telpē ir jābūt valsts valodā.
Tas ir tas, ko visas Eiropas tautas faktiski cenšas panākt. Ja mēs to mācam bērniem, ja mēs to vairāk lietojam, ja mēs citu valodu starpā izceļam savu valodu, tad, protams, tā arī būs stipra un dzīva. Latviešu valoda ir galvenais Latvijas valsts simbols. Valsts pamatos guldīts, visos laikos dzīves, atmodas atsvabināts šis simbols. Latviešu valoda ir dabisks satvars visai valstī un visiem pārējiem tās simboliem. Nevelti latviešu valoda ir minēta ne tikai Satversmes 4., bet vēl 4. Tās pantos un arī preambulā. 18. Pantā noteikts, ka parlamenta deputāti cita starpā zvēr stiprināt Latvijas suverenitāti un latviešu valodu kā vienīgo valsts valodu. 21. Pants par vienīgo valsts likumdevēja darbu valodu nosaka latviešu valodu. 101. Pants latviešu valodu kā vienīgo darbu valodu nostiprina arī pašvaldībās. Bet Satversmes 104. Pants nosaka, ka uz savu iesniegumu valsts vai pašvaldību iestādēs ikvienam ir tiesības saņemt atbildi latviešu valodā. Savukārt 2014. Gadā pieņemtajā Satversmes ievadā uzsvērts, ka sabiedrības pamats ir uzticība latviešu valodai. Vietā atgādināt, ka Satversmes normas pārgrozāmas tikai tad, ja par attiecīgajiem grozījumiem nobalso ne mazāk kā 2/3 Saeimas deputātu. Visu Latvijas pirms okupācijas simbolu atjaunošana visskaidrāk apliecina Latvijas valstiskās pēctecības doktrīnu. Bet tiem, kas pret Latviju un tās simboliem neizjūt pienācīgu cieņu, jāatceras, ka par Latvijas valsts simbolu, karoga, ģerboņu un himnas zaimošanu paredzēta arī krimināla atbildība. Krimināla likuma 93. Pants nosaka, ka par Latvijas valsts ģerboņu vai par Latvijas valsts karoga noraušanu, saplēšanu, salaušanu, iznīcināšanu vai par citādu zaimošanu, kā arī par Latvijas valsts himnas publisku zaimošanu, var sodīt ar brīvības atņemšanu uz laiku līdz 3 gadiem. Vai arī īslaicīgu brīvības atņemšanu, vai ar piespiedu darbu, vai ar naudas sodu. Latvijas simbolus es redzu kā skaistu vēstījumu par trim nācijai svarīgām lietām. Karogs – tā ir ziedošanās Latvijai. Tas ir stāsts par senvēsturē kritušo varoni, ko viņa cīģi liedri guldi uz balta auduma, kas no viņa asinīm krāsojas sarkanas. Ģerbonis – tā ir tautas vienotība, nedalāmā Latvija, visas Latvijas zemes, zem apvienotās brīvības saules. Latvijas himna, Dievs svētī Latviju, ir par mūsu vērtībām, par stingro pamatu, pie kā mēs turamies un ko mēs nedrīkstam zaudēt. Šos mūsu valsts simbolus es pieņemu kā lielu vērtību. Tie saliedē nāciju un uz tiem raugoties es izjūtu lepnumu par mūsu, par Latvijas valsti.